premjera amata kandidāte Evika Siliņa līdz šodienas pusdienlaikam gaida apvienotā saraksta lēmumu par dalību koalīcijā kopā ar Jauno vienotību, Zaļo un Zemnieku savienību un progresīviem. Ja atbildes nebūs, trīs politiskie spēki pirmdien sāks gatavot jaunās valdības deklarāciju un koalīcijas līgumu. Tomēr valsts prezidents Edgars Rinkevičs aizvien uzsver, jo projām partijām sasparojoties var izveidot četru partiju veidotu valdību, piebilstot, ka nav būtiska partiju kombinācija, bet gan darbi, ko valdība veiks. Par dažādiem tematiem 1. septembrī uz interviju esam aicinājuši valsts prezidentu Edgaru Rinkevičs. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Jā, nevēl te pieminējām, 1. septembrs skolēniem un skolotājiem ir sācies, noteikti arī viņu vecākiem, jaunais mācību gads. Vai jūs atceraties savu 1. septembri? Kāds tas bija? Jā, diezgan labi atceros. Tā bija saulaina diena. Tas bija milzīgs satraukums. Es atceros, ka vedot iekšā zālē tā laika 11. klases, toreiz nebija 12. Mm-hmm. 12. Klases skolēni mūs mazos knauķus visādi iedrošināja, stāstīja, ka viss būs labi. Trešā dienā vairs uz to skolu īsti negribējās iet, un tad jau pieredu. Kurā solā jūs sēdējāt? Kaut kur klases priekšā vai slēpāties aiz mugurē? To gan es vairs neatceros. Man liekas, kaut kur pa vidu. Šodien arī, es domāju, diezgan saspringts grafiks. Mēs zinām, ka jūs plānojat paspēt paviesoties trīs skolās šajos svinīgajos pasākumos. Kas būs tas, ko jūs teiksiet uzrunājot droši vien gan skolēnus, gan skolotājus, gan vecākus visus klātesošos? Ziniet, es domāju, ka ir diezgan grūti atrast pareizos vārdus, jo parasti jau, ko tad mēs vēlam? Mēs vēlam skolēniem apgūt zināšanas, būt paklausīgiem, daudz mācīties. Bet es domāju, ka viena lieta, kas ir, protams, pilnīgi noteikti jānovēl visiem skolēniem, studentiem, patiesībā sakot arī skolotājiem, mācības spēkiem un arī vecākiem, pirmkārt, sapņot, būt radošiem, nebaidīties jautāt, nebaidīties varbūt dažreiz arī kādas bleņas izdarīt, kļūdīties, novēst tās kļūdas un mācīties un iet tālāk. Tas ir viens un otra lieta. Protams, es domāju, ka ir ļoti, ļoti svarīgi, ka tieši šobrīd mēs vairāk cenšamies viens otru saprast, ieklausīties. Gan skolēni skolotājs, gan skolotāji skolēnus, gan arī, varbūt arī dažādu paaudžu pedagogi arī viens ar otru runā, mēģina viens no otru mācīties, aizgūt enerģiju no jaunajiem, vēlreiz atcerēties, kā bija, kad bija paši, bet savukārt jaunākās paaudzes pedagogi mācīties no tās pieredzes un zināšanām, kas ir tiem skolotājiem, kas ir strādājuši gadiem, gadu desmitiem skolās. Tā savstarpējā mijiedarbība arī svarīga. Un, protams, studentiem un profesoriem, protams, tas ir izzināšanas, zinātnes un sevis meklējuma ceļš. Jā, ja mēs runājam par skolām, tad noteikti vairums skolēnu šodien tiešām dodas ar prieku uz skolu. Varbūt lielākas bažas ir skolu vadītājiem, pedagogiem, jo gadu no gada, protams, ir vakanšu esamība, tātad trūks skolotāji mūsu skolās. Izskatās, ka vismaz attiecībā uz atalgojumu un slodzēm ir kompromisi rasti un vēl arī pakāpeniski pārēj uz mācībām latviešu valodā tieši no šī gada atsevišķām klasēm un tad trīs gadu laikā visām. Kā jūs teiktu, kas ir tie būtiskākie mājasdarbi, kā stiprināt mūsu izglītības sistēmu? Jums šeit pirms kādu laiku bija izglītības un zinātnes ministri. Es domāju, ka viņi diezgan daudz dara, lai atrastu to pareizo līdzsvaru starp šīm te problēmām, kas ir izglītības sistēmā, sākot no atalgojuma, beidzot ar to, ka jāstiprina kvalitāte. Nav viegli lēmumu saistībā ar skoltīklu, bet tie būtiskie mājasdarbi tomēr ir no vienas puses domāt tiešām par to, kādā veidā motivēt pedagogus, motivēt īstenībā arī augstskolu beidzējus, lai viņi dotos uz skolu. Otra lieta ir pilnīgi skaidrs, ka tagad ieviešot šo programmu skolu 2030 ir parādījušās pirmās lietas, kas ir jāprecizē, jākoriģē. Un es domāju, tur mēs esam diezgan daudz runājuši ar skolotājiem, ar izglītības un zinātnes ministri. Es turpināšu arī šīm tēmām sakot līdzi un aktīvi diskutēt un cik var arī palīdzēt. Bet ir piemēram jāatgriež tā pati vēstures mācīšana skolās kā atsevišķi priekšmeti. Trešā lieta ir jāskatās, kā tomēr ātrāk palīdzēt nodrošināt skolas ar mācību materiāliem. Tās visas problēmas, kas
patiesību sakot, diemžēl, nav līdz galam atrisināts. Tas ir vienkārši jāatrisina. Iesim arī pie citiem tematiem. SKDS nesen ir veicis aptauju un tā atklāja, ka Latvijas iedzīvotāju apmierinātība ar savu dzīvi turpina samazināties. Šāda tendence jau otro gadu pēc kārtas ir vērojama. Vai jums ir atbilde un sapratni par to, kādēļ tā? Nu, es domāju, tāds viens atbildes īsti nav nevienam, bet manuprāt, tur ir vairāki apstākļi kopā. Pirmkārt, tomēr atcerēsimies aizvadītajā gadā gan inflācija, gan energoresursu cenas, gan karš Ukrainā, Krievijas agresija pret Ukrainu. Tie ir tie visi apstākļi, kur, es domāju, cilvēki ar bažām skatās uz to, kāda ir nākotne. Nu, varbūt šobrīd cerīgāk izskatās, ka tie inflācijas cipari pamazām, bet krīt. Ceru, ka šī sezona nebūs varbūt tik dramatiska, kā aizvadītā apkursa sezona ar cenām, bet tas ir, manuprāt, apstākļu kopums. Nu, protams, diemžēl jāsaka, ka aizvadītais gads pēc Saeimas vēlēšanām nebija arī pats varbūt tas veiksmīgākais saistībā ar politiskiem procesiem valstī. Cerams, ka drīzumā tomēr mēs tiksim pie jaunas valdības, lai kāda tā būtu, tā spēs aktīvi rīkoties, tās problēmas, kas cilvēks satrauc risināt, un varbūt tas būs arī tāds labs stimuls, lai noskaņojums sabiedrība arī uzlabotos. Jā, nu ir sabiedrības daļa, kas ir neapmierināta. Es gribētu teikt pat dusmīgi uz to, kā šobrīd norit jaunās valdības, jaunās koalīcijas veidošanas process. Jūs, protams, pats esat vairāk kārt akcentējis, ka ir jāizveido iespējami plaša koalīcija, 5-4 politiskie spēki. Nu, nezinu, laikam jānotiek brīnumam, lai tiešām tā arī būtu. Jūs vēl pats ticat, ka varētu izveidot vismaz 4 partiju koalīciju? Ziniet, manā darbā ne ticība, ne cerība nav īsti laba metode. Manā darbā, teiksim, tas mērķis, ko es esmu izvirzījis, ka valdība ir jābūt līdz vēlākais septembra vidum, plus mīnus tur dažas dienas. Ja? Tas, ka mēs arī ar partijām runājām, es arī savā paziņojumā norādīju uz vairākām lietām, kas pēc būtības ir jārisina. Tas ir tas, kur es vairāk gribētu redzēt, ka valdības sastādīšana iet uz priekšu. Es respektēšu tās partijas, kuras uzskatīs par neiespējami strādāt valdībā un būt spēcīga opozīcija. Valstī ir vajadzīga ne tikai rīcības spējīga un teiksim, spēcīga valdība, bet arī opozīcija, kas nu, kontrolē, uzdod jautājumus, sako līdz, kritizē. Varbūt arī kādreiz nāk ar labiem priekšlikumiem, kur nebūtu jānoraida. Bet kavēties vairs mēs nevaram. Un, es jau no paša sākuma teicu, es uzskatu, ka nav šķēršļi. Iespējami plašākas koalīcijas izveidē ir partijas, kas uzskata, ka tomēr ir kaut kādas nepārvaramas lietas. Tas, lai paliek šīm partijām skaidrot, kāpēc un kā. Bet jebkurā gadījumā nu, šodien ir tā diena, kur vajadzētu būt skaidrībai par valdības izveidas tālāko tempu, modeli. Es neredzu, kā, ja mēs kavējamies ilgāk par šodien, mēs līdz septembra vidum varētu tikt pie jaunas valdības. Tas nu gan šis nu ir tas brīdis, kur ir jāizšķirās. Par valdības deklarāciju runājot, kādu jūs to gribētu redzēt? Īsu, konkrētu, maksimāli, ar, teiksim, ne tikai frāzēm uzlabosim, attīstīsim, palīdzēsim un tā tālāk un tā tālāk, bet ko tieši darīsim un kādos termiņos mēs to darīsim. Cits temats, iekšlietu ministrija pēc valdības lēmuma ir iesniegusi Saeimā grozījums imigrācijas likumā, kas paredz uz 2 gadiem pagarināt termiņu, kur laikā Latvijā dzīvojušie Krievijas pilsoņi varēs kārtot valsts valodas pārbaudes, kas nepieciešams pastāvīgās uzturēšanās atļaujas iegūšanai. Vai jums ir skaidrs, kādēļ politiķi ir pieņēmuši šādu lēmumu vēl šo likumu grozīt? Kādēļ, man liekas, tas ir skaidrs. Es neesmu sapratis, kāda būs tā galīgā redakcija, jo Saeima tikai tagad ķersies pie darba. Iekšlietu ministrijas priekšlikums ir tikai priekšlikums. Kādēļ tas ir noticis? Tādēļ, ka likums tika pieņemts priekšvēlēšanu situācijā steigā nepadomājot par izpildes mehānismiem un labu laiku. Nu, tādēļ, ka tas ir tāds politiski ļoti jūtīgs jautājums, nevarēja arī izšķirties par to, ko te tālāk darīt. Un mēs esam nonākuši nu, sliktā situācijā, jo no vienas puses tas ir nepieņemami, ka faktiski no šodienas šis likums ir stājies spēkā.
bet ir skaidrs, ka viņa izpildes mehānismus faktiski neeksistē. Vai arī, ja viņš eksistē, tad viņš nav pieņemams no, nu, teiksim, daudziem aspektiem. No otras puses, nu, kādu tad signālu mēs tagad sūtīsim tiem, starp citu, Krievijas federācijas pilsoņiem, kas ir pildījuši likumu un ir vesela rinda, kas nav pildījuši likumus. Mēs tagad nonākam situācijā, kas ir nevienlīdzīga. Tādēļ es esmu jau vairākās intervijās un arī diskusijās ar atsevišķiem attiecīgajiem atbildīgajiem teicis, ka es šobrīd tomēr paturu sev tiesības tajā brīdī, kad Saeima pieņems likumu, viņu vērtēt. Un ja tas manā ieskatā nebūs korekts, tad nodot otrreizēju caurlūkošanai, tas būs... Nu, lai arī nebūs labs risinājums, bet apmierinoši izsludināt ar vienu piebildi. Ja vien Saeima nelems par tā saucamās lielās steidzamības piemērošanu, kas tādā gadījumā prezidentam nedod veto tiesības. Tas šobrīd ir Saeimas jautājums. Saeimai ne šai, kas gan nepieņēma šo likumu, tā bija iepriekšā Saeima, bet nu, Saeimai šobrīd ir jāmeklē tas nepārāk labais risinājums šajā situācijā, bet viņš nav labs no... Faktiski ne no tiesiskā, ne no drošības, ne faktiski arī nu, no tāda likuma mērķa viedokļa. Esam, diemžēl, nonākuši sliktā situācijā. Un mēs faktiski tādā veidā kaut kur arī veicinām likuma nepildīšanu arī citās jomās. Nu, ja mēs šo nepildīsim un sāksim grozīt, tad, tad kāpēc mums jāpild kādu citu un otras puses? Nu, bet kāpēc tad jāpieņem tādu likumu, kurus nevar... faktiski izpildīt priekšvēlēšanu gaisotnē citas starpā. Jā, vēl par valsts drošību runājot, valdība uzdevusi pātrināt robežu izbūvu uz Baltkrievijas robežu, piešķirta papildu naudu, esot noņemt arī visi birokrātiskie šķēršļi, tā vismaz izskan. Kādēļ tikai tagad šādu lēmumu varēja pieņemt, kādēļ, teiksim, šos birokrātiskos šķēršļus papildu naudu izbūvē nevarēja meklēt arī bišku ātrāk? Praktiski tomēr tā nav gluži, ka tagad tikai sākuši pieņemt lēmumus. Tie pirmie manuprāt, lēmumi, kas bija ļoti adekvāti, bija pirms diviem gadiem noņemot robežu būvi no robežsardzes. Un robežsardzes funkcija nav būvēt robežu, robežsardzes funkcija ir sargāt robežu. Un nododot to nekustamā īpašuma aģentūrai, diemžēl jāsaka, ka nu, es vēl gribu tikt līdz galam skaidrībā, un tādēļ septembra otrajā pusē būs Nacionālās drošības padomes sēde, kur mēs tieši par robežu būvas jautājumiem runāsim. Pats esmu ticies gan ar robežu sardzi, gan ar valsts kontroli, gan ar citām kontrolējošām institūcijām. Arī pats apmeklējis robežu, man sāk veidoties skaidrība. Bet redziet, viena lieta ir tāda. Neapšaubām tika konstatēti pirms vairākiem gadiem pārkāpumu robežu izbūvē. Labi, ja kāds ir vainīgs, saucam pie atbildības, sodam, bet kas notika? Faktiski robežu izbūve tika apturēta. Un nekas nekustējās. Vieni baidījās, otri uzskatīja, ka jāsagaida izmeklēšanas beigas. Trešie apšauba arī to, ka viens otrs ieteikums par robežas izbūvi ir pamatots. Nu, par to mēs vēl parunāsim, bet es šobrīd teikšu tā. Ja mēs tagad visās intervijās un diskusijās pavadīsim ļoti daudz laika runājot kā dēļ, bet nevis ko mēs izdarīsim, lai to robežu dabūtu ātrāk, nu, es jums garantētu varu teikt, ka tas neveicinās atbildīgu arī kaut kāda veida radošu risinājumu meklēšanu, lai to robežu pabeigtu. Man ir tiešām jāsaka, ka tas ziņojums, ko es dzirdēju augusta sākumā ar gadiem, kuros ir paredzēts pilnībā pabeigt, tas jau nav tikai žoks. Žoks ir patiesībā sakot pats mazākais. Tie ir sensori, tās ir video novērošanas sistēmas, pievadceļi, apsardzes sistēmas. Nu, tad es domāju, sabiedrība vienkārši uzsprāgt. Mēs nerunājām par robežas pabeigšanu šajā gadu desmitā. Mēs esam tik tālu nonākuši. Tā kā, ja kādam ir vēlme, var preparēt, kas un kā bija. Man šobrīd interesē, kā ātrāk panākt rezultātu. Un tas ir tas, uz ko es taisos koncentrēt. Vienīgas tie jautājumi reizēm, ar kādēļ var norādīt tādām sistemātiskām kādēļ? Problēmām? Nu, viens ir pilnīgi skaidrs, tiklīdz, ka mēs koncentrējam kādu kļūdu, tad tā vietā, lai viņu ātri novērstu, un nerakstīt 25 instrukcijas, tiek apturēts viss, un viss vienkārši baidās. Un tā ir tāda drusku arī lieta, kas mums ir jāskatās, kā mēs tomēr atsakamies no tās vispārējās situācijas, kurā visi baidās, kur faktiski notiek bezgalīgas, ilgadīgas izmeklēšanas, bet tur ir jāstrādā visiem ātri. Ja ir kļūda, sodām atbildīgo, nevalkam procesus ilgi, bet dodam uzticību, novēršam kļūdas un strādājam tālāk.
tas jau vairs nav likuma jautājums. Tas jau ir īstenībā jautājums par to mūsu iekšējo kultūru. Vēl viens jautājums vakar slimnīcu biedrība izteikusies, ka daudz slimnīcas šobrīd atrodas tuvu bankrota robežai, un tur arī tiek norādīts, ka valdība esot solījusi, ka tiks kompensēti medikamenti, elektroenerģijas sadārdzinājums, bet nekas no tā neesot realizēts. Es zinu, jūs pats arī nesen viesoties Stradiņas slimnīcā, vai tur jūs arī saklausījāt ko līdzīgi, ka tas stāvoklis ir tik smags un nu, priekšā tāds neziņas pilns periods. Jā, mēs pārunājam ar Stradiņas slimnīcas vadību arī finanšu jautājumus. Jāsaka, ka ir varbūt izveidojusies tāda greiza sistēma, ko es ceru, ka nu, jau jāsaka nākamā laikam valdība. Šī laikam nepaspēs ar šo lietu tikt galā. Nu, tā greizā sistēma ir tāda, ka ir vesela rinda izdevuma posteņu, par kuriem visi zina, ka tie būs katru gadu. Katru gadu šī izdevuma posteņa. Es nemaldos, man Stradiņas slimnīcas teica, ka viņiem tas ir aptuveni 15 miljoni. Ja es kļūdos, noteikti Stradiņas slimnīcas to koriģēs gadā, kas vienkārši atkārtojas no gada gadā, ka viņš faktiski ir jāieliek tajā pamata finansējumā, lai vispār iet uz priekšu. Bet visi zina, ka nauda iedos, ir drāma. Drāma parasti notiek rudenī. Un es domāju, tas nu gan ir viens jautājums, ko vajadzētu censties novērst, nu jau jāsaka, jaunajiem ministru kabinetām. Un mazāk varbūt vajadzētu nodarboties ar sparingu starp finanšu un veselības ministrijām, bet kopīgi meklēt risinājumu, kā vienkārši atsevišķas lietas sakārtot, lai viņas neatkārtotos no gadu gadā. Jā, un sakosim līdz, protams, kā minējāt šodien vēlties rast skaidrību, kāda būs nākamā koalīcija. Arī sarunas sākumā novēlējāt ļoti daudz labus vārdus gan pedagogiem, gan skolēniem. Mēs arī jums kaut ko gribam novēlēt. Ko jums novēlēt svētdien velo vienības braucienā? Es domāju, ka vislabākais, ko mums visiem, tie, kas piedalīsies velo braucējanā, vajadzētu, ir labs laiks bez lietus un bez vēja. Un arī nepārāk karstu. Es esmu tāds tipisks latviets, es gribu laikam neiespējamo.